Bažas par to, ka Krievijas karā varētu tikt ierauta arī Moldova un tai piederošais Piedņestras apgabals, izskan jau kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā. Par to īpaši bažījies Kijevā, kas savu robežu ar Piedņestru pēc Krievijas iebrukuma slēdza. Gan slēgtā robeža, gan Moldovas importa nodokļi dzīvi apgabalā ārkārtīgi sadārdzināja. Saucot to par ekonomisko karu no Moldovas puses, separātiskā reģiona amatpersonas īpašā kongresā tagad lūgušas Maskavas palīdzību. Pēdējo reizi šādu deputātu kongresu separātisti sasauca 2006. Gadā, kad tika izsludināts referendums par pievienošanos Krievijai. Toreiz pats balsojums un pozitīvais iznākums tajā no Maskavas puses tika ignorēts. Tagad balsojums nāk vien dienu pirms Putina igadējās uzrunas tautai, taču iekļaušanu Krievijas sastāvā tas nepieprasa. Tomēr bažas, kā Putins reaģēs, ir saprotamas, jo vien dienu pirms Krievijas pilnā mēroga iebrukuma Ukrainā aizsardzību pieprasīja arī Ukrainas separātisti. Šauro zemes strēli pie Ukrainas robežas, kas starptautiski atzīta par Moldovas teritorijas sastāvdaļu, prokrieviskie separātisti kontrolē jau kopš PSRS sabrukuma. Tur atrodas arī vismaz 1000 liels Krievijas karaspēks. Neviena valsts neatzīst šī reģiona neatkarību. To apdzīvotēju 500 000 cilvēku, gan Krievi, gan Ukraiņi, gan Moldāvi, bet nozīmīga iedzīvotāja daļa ir Krievijas pilsoņi, kuru aizsardzību Maskava pasniedz kā savu prioritāti. Moldova uzskata tos par destabilizācijas centieniem no Maskavas īpaši laikā, kad Moldova cer pievienoties Eiropas Savienībai, kuras kandidāta statusu tā ieguva pirms vairāk nekā gada reizē ar Ukrainu. Krievijas militāro klātbūtni reģionā tā uzskata par neleģitīmu un pieprasījusi spēkus atvilkt. Paula Markusa, Latvijas televīzija.